Se bem que, mana mīļā, cilvēciņā tas ir PowerPlus, un šodien mums būs reakcija uz B-pop, uz vietnamiešu pop dziedātāju, ar tī, ja es pareizi izrunāju, ja kas sorry, ja nē, ar dziesmas nosākumu Ngoi, Mat An Bat Wang. Sorry, vēlreiz sorry, ka es nepareizi izrunāju dziesmas nosaukumu. Sorry. Nu tad ko? Mēs ejam! Viņš tā kā pats no zeltē. Videoklips ļoti forši interesants. Tāds neprasts videoklips. Man nepatikās. Nu tad ko? Tas bija pagaidām viss. Tas bija PowerPlus. Visus mīlu. Līdz nākamajai reizītei. Un jā. Atā.